Labvakar visiem, kas mēs esam šeit sanākuši. Man tiešām ļoti liels prieks ir ar katru no jums tikties. Mani sauc Inga Žentiņa. Es šodien ar jums dalīšos dažādās pieredzēs, ko es esmu pati studējusi un piedzīvojusi un pētījusi. Gan par iekšējiem blokiem, gan par to, kā mūsu prāts citreiz mūs pašas sargājot, mūs tā kā ievada tādās destruktīvās situācijās, un mēs visu, protams, to skatīsim no veselības jomas, jo mēs visi esam šeit, tāpēc, ka mēs gribam būt veseli, mēs gribam labi izskatīties, mēs gribam, lai mums būtu brīnišķīga pašsajūta. Bet ir kaut kas, kas mūs, nu, tā kā bloķē. Un šodien mūsu tikšanās reizē mēs paskatīsimies, kas tad ir tas, kas mūs tā kā traucē, vai arī, ja mēs sasniedzam kaut kādu rezultātu, kāpēc mēs tā kā krītam atpakaļ tajā, ka mums vai nu atnāk svars atpakaļ, vai nu mēs pamatam kaut ko. Kas ir tie mūsu iekšējie bloki, ja kā mēs esam pieraduši teikt, kas mums tā kā traucē saglabāt veselību vai arī traucē pat sasniegt to veselību. Un es ticu, ka mūsu šodienas nodarbība priekš tevīm būs ļoti vērtīga. Man pašā ir 4 bērni un arī audžumeita, un es arī caur dažādām dzīves situācijām skatos, kā caur savu, nu, tā kā sadarbību ar viņiem veicināt to, lai mūs ne tikai, lai viens cilvēks būtu vesels, ja parūpēties tā kā par sevi, bet arī par to, lai mēs ģimenē visi varētu būt brīnišķīgu veselību un dzīvot skaistu produktīvu dzīvi. Un šodien mēs paskatīsim daudz dažādas tēmas. Es esmu sevi izaicinājusi uz to, lai es sagatavoju šīs tēmas pietiekoši interesantas un dziļas. Es iešu tām cauri pietiekošā tempā un es tev iesaku arī kaut kādas domas, kas tev nākas, nu tā kā uzmest uz papīra vai kaut kādus piemērus. Varbūt es pa kaut ko runāšu un tev uzreiz no dzīves atnāk kaut kāds piemērs, kur tu nu, kaut ko tā kā atceries vai kaut ko, kaut kas tev, nu, tā kā liekas, nu, tavs prāts to piefiksē. Varbūt sākšu ar to, kad lekcijas laikā man priekš tavīm ir daži ieteikumi. Pirmais ir tas, kad mums jāvēroja savi iekšējie dialogi. Mums katram ir izveidots tāds iekšējais uzraugs, jā, vai iekšējais, nu, komentētājs. Šis komentētājs bieži slēdzās piekšējās autoagresijas, tāpēc lekcijas laikā vēro savu iekšējo šīta uzrauga toni, vēro iekšējos vārdus, kad es kaut kādu piemēru saku, vai tu sāc sevi kritizēt, kur ir tavs fokus, vai tavs fokus ir uz sevi, un vai tavs fokus ir uz ārpusi. Un ļoti piefiksē to, vai tev prātā nāk, kas ir viens no lielākajiem blokiem, lai mēs saņemtu kaut kādas informāciju un izmaiņas, ir mums šis te, es jau to zinu. Es jau to dzirdēju, vai nu tas jau nav par mani, kur mums fokus pārien no tā, lai mēs tā kā skanātu uz sevi un skatītos, kas ir tas, ko man ir jāierauga, jo runa ir par manu veselību, par maniem blokiem, par manu dzīves kvalitāti. Vai es skanēju sevi, vai man liekas, ā, šitas pa manu vīru, tā, tas pa manu mammu, ā, vot šitā problēma, tā ir manai draudzinai. Protams, ka mums var atnākt tās domas, ja, jo varbūt caur kādiem piemēriem tu saproti, jā, ka tas patiešām ir par kādu no taviem tuvajiem cilvēkiem. Bet nebloķē sevi ar to, ka es jau to zinu. Ja tas ir vislielākais prāta bloks, ja prātā mums uznāk šī doma, ka es jau to zinu, nekāda jauna perspektīve un spēja ieraudzīt, kad var būt savādāk, neatnāks. Vai kad ir šī iekšējā autoagresija, ka, piemēram, es kaut ko stāstu par kādu no blokiem un tev uzreiz iekšējais šis te uzraugs saka, nav jau brīnums, ka tev šādas problēmas. Kādu prātiņu vecāki iedeva ar tādu jādzīvo? Ka tev iekšā slēdzās šis kritiķis, šī autoagresija un vainošana, kad, nu, vat, mamma vai vecāki, vat, kā jau, nu, viņi tur mani izaudzināja, nu, vat, tagad daļ viņiem man ir veselības problēmas. Ieraudzīt šos te iekšējos procesus, kas notiek klausoties lekciju. Vai, piemēram, tādai muļķei kā tev, ja, kas ir vērsts uz sevi. Veselības problēmas ir veseli kaudze un prāta bloki tik daudz, jo tu vienkārši esi stulba. Kur ieraudzīt šos te iekšējos dialogus, kas ir vērsti vainu vainošanu uz āru, kur ir kāds cits vainīgs, tāpēc
Tāpēc man ir tādas problēmas, vai katru šo bloku, ko es izrunāšu, mēs iesim cauri 15 blokiem, kur tu vēro šo savu iekšējo fokusu, kur viņš lēkā, un paturi to visu laiku uz sevi, ar mīlestību pret sevi. Pret to punktu, pret kuru paceļas nepatika vai emocijas, vai tāda, kādam karstums var noiet, kādam ir tā, ka pēkšņi gribās kaut ko iet padarīt. Vērš ļoti lielu uzmanību uz to. Tas iespējams ir tavs bloks vai tava lieta, ar kuru tev jāstrādā. Jo mums parasti mūsu zemapziņa, mūsu apziņa, tā kā viņa negrib mainīties. Viņa ir pieradusi izdzīvot, kā ir, un katrs jaunais tērēs enerģiju, prasīs laiku. Kādam ir ļoti liela iekšējā autoagresija, šī sevis kritizēšana. Ja tu kaut ko neesi izdarījis pareizi, tu iekšā vienkārši sevi grauz nost. Parasti cilvēki to pat nepamana, ka viņiem kaut kas tāds ir. Tāpēc šajā lekcijā, kad tu klausīsies, paskaties, vai tu spēj to sev piefiksēt, ka tevī notiek šie te procesi. Nākošais ir neliels kategorijās labs, slikts, ja, kad mūsu iekšējais bērns, par ko mēs šodien arī daudz runāsim, mums ir tāda pieredze, ka uzreiz mēs tā kā klasificējam. Tā, šitas nav par mani, tā šitā laba ideja, šitā slikta ideja. To pareizi saka, šito nepareizi saka. Tā, tās ir muļķības, tas nav par mani. Kur neklasificē kategorijās, bet mēģina tā kā iekšēji pateikt, interesanta doma, un vajadzētu to attīstīt. Kāpēc tieši tā notiek? Ka mums iet tāds dziļāks šis te izzināšanas process. Tāpēc lekcijas laikā vienkārši vēro, kur tev paliek garlaicīgi, tur pievērš lielāku uzmanību, vēro, kur tev gribas aiziet padzerties vai kaut ko padarīt, piefiksē, par ko tieši gāja runa. Jo mēs sevi neapzināti parasti tā kā sargājam vai izvairamies dzirdēt to, ko mēs negribam dzirdēt, ko mums ir svētīgi dzirdēt, kas ir tie mūsu kritiskie punkti. Tā, ejam tālāk. Tātad šodien daudz parunāsim par briedumu un bērnišķīgumu. Šeit arī svarīgi, lai runājot par šīm it kā divām klasifikācijām, mēs neļaujam atkal prātam, tā kā klasificēt, ai, tas ir briedums, tas ir bērnišķīgums, ai, tas ir bērnišķīgums, tas ir skaidrs. Kur mēs izprotam šos procesus, mēs šodien esam šeit, lai mēs izprastu mūsu iekšējos procesus, kā mūsu sistēmas strādā. Mums katram cilvēkam pašam ir jāierauga, kurās jomās ir briedums un kurās ir bērnišķīgums. Mums liekas, ka mēs visi esam tādas pieaugušas tantes un onkuļi, ja, un ka mēs, kāds tur bērnišķīgums? Mēs taču rūpējamies par ģimeni un mēs ejam strādāt vai daram biznesu. Mēs taču esam, protams, ka briedumā. Bet ieraudzīsim caur šo lekciju, kad ir jomas, kur mums ir šis te bērnišķīgums. Un visur, kur ir ciešanas vai neatrisinātas problēmas, tajās jomās mums ir šis bērnišķīgums. Ir vēl tāds vārds infantīlisms, kuru es šobrīd nelietošu, jo cilvēkam uzreiz pret viņu ieslēdzās iekšējā pretreakcija un liekas, ka tas ir tāds lamu vārds. Tāpēc es šodien lietošu šo te vārdu bērnišķīgums. Bet vai arī bērns, iekšējais bērns, visu laiku būs runa par tevi. Par pieaugušo, kurā ir šīs divas struktūras iekšā. Mēs savu bērnišķīgumu nevaram nogalināt, mēs savu bērnišķīgumu nevaram padarīt pieaugušu, mums vienmēr viņš būs. Arī tad, kad es, piemēram, saskaros ar kaut kādu lietu, es jūtu savu bērnišķīgumu. Svarīgākais ir tas, kad es viņu atpazīstu un es viņam nedodu savu dzīves stūri. Svarīgākais ir tajā momentā, kad es redzu, ka man slēdzās šis bērnišķīgums klāt. Vai kad es jūtos bezspēcīga, es jūtos nevarīga, kad ieraudzīt to un skatīties, kā es varu pārslēgties uz iekšējo briedumu. Vai, ja tur nav nekas attīstīts no šie te briedumu, tad ok, kā es varu to attīstīt. Šis briedums un bērnišķīgums, viņš mums tādās pamatkategorijās liekas, kad ir mums kopējas izpratnes par dzīvi. Mūsu personība grib, lai mēs tā kā iziet no nepilnvērtības, iziet no nebrīves, no nespējas, no slimības, no trūkuma. Ja? Mēs katrs cilvēks, kuram ir gan briedums, gan bērnišķīgums, mēs gribam, lai mēs būtu
vērtīgi, mēs gribam brīvību, mēs gribam spēju, mēs gribam veselību. Ir tikai atšķirīgais, kā mēs, ar kādiem instrumentiem mēs to gribam tā, ka panākt. Mums katram ir kaut kādas jomas, kur mums ir bērnišķīgums, un cilvēks var būt realizējies darbā vai, piemēram, biznesa cilvēks un kaut ko taisīt tur projektus un visu kaut ko darīt, bet, piemēram, attiecībās viņš ir pilnīgākā bērnišķība vai finansēs. Un šeit mums katram ir jāskatās tātad, kur mums ir dzīvē lielākās ciešanas, tātad tajā jomā mums ir jāskatās un jāierauga savus šīs te bērnišķīgums. Vēl ir svarīgs moments atcerēties, ka visas šīs 15 lietas, par ko es runāšu, tā neesi tu. Tās ir tavas prāta konstrukcijas, tas ir tas, kas mums ir nācis no bērnības, no jaunības. To ir svarīgi atdalīt, jo ja mēs to sakam, va tā, kāda tu, ka tev vod šitāda te lieta ir, tad būs grūti ar to strādāt, jo slēgsies iekšējā autoagresija, it kā tam tā ar tevi nedrīkstēja būt, ka tev bija jābūt perfektai, ka tev bija jābūt briedumā un ka tev jau bija visu jāzina, visu jāprot. Tāpēc klausoties, tu visu laiku sev atgādini. Tā ir vienkārši mana prāta programma. Tas ir vienkārši tāda uztveras konstrukcija, ar kuru man ir jāpastrādā. Tā nav mana būtība. Es varu to mainīt. Tāpat kā es varu nomainīt savu kleitu, savas bikses, savas kurpes, es varu mainīt šos prāta uzstādījumus, šos blokus, es varu mainīt bērnišķīgumu uz briedumu. Jo bērnišķīgums viņš ir daudz tāds daudz šķautnains, kurš veido dažādas mūsu dzīves jomas. Un mēs katrs gribam apzināties to, ka mēs kaut ko darot, saņemam vēlamo, vai arī, ka mēs apzināmies, ok, šito nevajag darīt, jo tad es saņemšu savu vēlamo. Un gan no brieduma, gan no bērnišķīguma it kā šīs izpratnes ir vienādas, bet tu ieraudzīsi, ka šie instrumenti, caur ko tu it kā gribi to veselību vai attiecības vai finanses, ir bērnišķīgumam atšķirīgi. Un pirmais, ar ko es sākšu, es nosaucu to par nulles punktu, kur mēs skatīsimies tieši caur šo bērnišķīgumu, jeb mentālo šos te blokus, kas mums traucē veselībai. Un pirmais bieži vien ir finanses, kur cilvēks saka, es gribu, es visu gribu, es visu darītu, vot vienkārši nav naudas, vai es nevaru atļauties. Un šis te bērnišķīgums, principā, arī ir šie te mentālie bloki, jo caur viņu mēs neredzam, mēs neattīstam, mēs paliekam tajā. Tas mūs tā kā vienkārši nobloķē, jo mēs it kā mēs esam bezspēcīgi, lai mēs kaut ko mainītu. Un finanses, principā, cilvēkam ir pamat lieta, pamat vērtība, lai viņš izdzīvotu, un ja cilvēkam vispār nav spēja sagādāt savu finanses, tas nozīmē par to, ka tiešām mūsu posmā, kad mums no bērnības tīņu vecums ir tas, kur mums bija jāiet briedumā. Mums skolā to nemācīja, lielākā daļa vecāku to nemācīja, man arī to nemācīja. Es caur dzīvi to visu ņēmu un mācījos un skatījos un darīju un izzināju, un tāpēc arī esmu šeit ar jums dalīties ar tām lietām, ko mēs varam attīstīt. Vienalga, cik tev gadi, ko es varu attīstīt, jo ja mēs paskatāmies, tā veselība ir kā pamat izdzīvošanas funkcija. Ja mums patiešām nav tās veselības, tad mēs arī varam atstāt šo te izplatījumu, ja mēs varam nomirt, ja mēs tā saslimstam ar kaut ko, sevi nolaižam, vai arī mēs varam zaudēt attiecības, mēs varam zaudēt darba spējas. Tāpēc mums ir jāskatās, ja vispār nav naudas, ja vispār tev nenāk nauda vai tev nav izveidojusies, ka nav naudas, ir jāstrādā ļoti daudz, iziet šajā finanšu jomā no bērnišķīguma, jo bērni, viņi ir atkarīgi, viņi pilnībā ir atkarīgi no vecākiem, vai viņiem iedos ēst, vai viņiem iedos vitamīnus. Ja pieaugušais cilvēks ir palicis tādā pozīcijā, viņš caur dzīvi nav iemācījies, tad ir jāstrādā tiešām šajā jomā. Bet mums visiem ir kaut kādas finanses. Mums, es tā ļoti ceru, kad mums ir ģimenes kaut kāds budžets, un tas nav svarīgi, vai tieši tev nāk finanses, piemēram, kā sievietai vai uz ģimeni jums ir finanses. Svarīgi ir izvērtēt, kam es veltu naudu, kam man ir, kam man nav, kam es saku, es nevaru atļauties, un kad ir tas mirklis, kad es jau esmu tādās problēmās, ka pēkšņi man ir tā motivācija atrast, un tas iet viss caur mūsu bērnišķīguma vai brieduma uztveri.
Šī tēma skanēs caur pārējiem punktiem arī, jo mēs runāsim daudz par gan par atbildību, gan par bailēm, bet finanses ir kā pamats, caur kuru mēs vai nu redzam to vērtību, kāpēc man tas ir jāmaksā, vai nu vienkārši mums nav tam vērtība. Ja mēs neredzam veselībai vērtību, tas ir ļoti kritiski. Vai nākošais ir jau kā mēs to veselību risinam. Bet ja nav konstanti, nav finanses, tad tā ir dzīves joma, ar ko jāstrādā. Tas ir finansiālais bērnišķīgums, kur bērns ir pie tavas finanšu stūres, kamēr bērnišķīgums stūrēs, nekas labs nenotiksies. Pirmais punkts. Tā. Mūsu pirmais punkts, tāds prāta bloks, ir tas, kad mēs visu zinām un visu saprotam. Nu, es taču zinu, kad ir jādzer ūdens, es taču visu jau daru. Ja ir šī iluzorā ideja un paklausoties vārdos, tur, kur ir vispārinājumi, tas ir bērnišķīgums. Bērna apziņai viņam patīk vispārināt un tādīt, es visu, es vienmēr, es mūžīgi mūžos, nu katru reizi. Tur, kur mums ir tādi lielie vispārinājumi, tas ir kā zvana signāliņš tam, kad ir pieslēdzies bērns un viņš tagad stāsta, kā viņš redz pasauli. Mēs nekad nevaram visu zināt. Mēs nekad nevaram it sevišķi apzināties, man nav rezultāti. Ja es visu daru un man nav rezultāti, tātad tomēr es kaut ko nezinu, kaut ko es nesaprotu. Iekšējais bērns, viņš vienkārši pateiks, es visu zinu, visu daru, man vienkārši nesanāk un noliks. Kā teikt, plinti krūmos un vairs ar to neņemsies. Ko dara brieduma cilvēks? Un paskaties, vai tu spēji var šajā momentā, kad tev slēdzās klāt, ai, nu to jau es zinu, par to jau es esmu dzirdējusi. Un kur tev ir tāda tā kā aizsarga reakcija un gribas atmest ar roku, kur tu pasaki, bet varbūt kaut kas tur ir interesants priekš manī. Kur skatīties, lai tu par savu veselību vai par saviem līdzekļiem, ko tu lieto, piemēram, ar savu konsultantu vai naturpātu, nestāsti, cik tu jau esi pareiza, cik tu jau visu zini, un kā tu jau pareizi dzīvo, un kā tu jau pareizi ēd. Ja tev ir problēma, tad pasaki savu problēmu un uzdod jautājumus, vai es pareizi to ūdeni dzeru, vai es pareizi izprotu šito sistēmu, ko man vēl pielikt klāt. Varbūt es šeit kaut ko neesmu izpratusi līdz galam, kur tu mēģini sadzirdēt no otra cilvēka vērtīgo. Es esmu ļoti daudz redzējuši to, ka cilvēks atnāk un stāsta gan par veselības jomu, gan arī attiecību jomā, cik viņš ir pareizs. Un mums katram ir no bērnības iepotāts tas, ka mēs gribam būt labās puikas un labās meitenes. Vispareizākie, vispareizāk jau darīt un vissirsnīgākie un vislabākie un mēs pa visiem tā rūpējamies. Un pierādīt, ka tu jau visu esi izdarījis. Bet ja tev nav rezultāta, tad aiztaisi un paklausies. Uzdod jautājumus un paklausies. Mēģini izzināt, jo ja nav rezultāta, tātad tu kaut ko nezini līdz galam. Nākošais bloks ir zīmogu likšana klasificēšana kategorijās. Liekas, kā tas vispār attiecās pa veselību? Tu davai stāsti man galvenās tas noslēpumus. Ziniet, zīmogu likšana, tas ir būtiska nozīme, jo zīmogu likšana, tas ir bērnišķīgums, caur kuru nav risinājumi. Brieduma cilvēks analizēs. Bērnišķīgumam nav analīzes, nav izpratnes, nav secinājumu, nav rīcības plāna, nav darbības. Nav darbības analīze, nav plāna korekcija, nav jauna darbība. Šis ir cikls, caur ko iet brieduma cilvēks, viņš atroda problēmu, kas viņš piefiksē, šeit man ir problēma. Tad viņš skatās savās informācijā, kādi varētu būt risinājumi. Ko es varētu darīt? Viņš savāc dažādu informāciju. Viņam ir rīcības plāns un tad ir darbība. Paskaties šajā projektā arī, ka tev tu esi atnāks uz projektā, tad tev gribās to risināt. Tev ir iekšējā gudrība, iekšējais dzinējs, kāpēc tu esi šeit.
Tev tika iedots rīcības plāns, tev bija iespēja izprast, uzdot jautājumus, kāpēc tieši tā jāatīrās, kāpēc tieši tā jādara. Jo ko mēs šajā projektā darām? Mēs ceļam cilvēka apziņotību, ka tu saproti, kā tas notiek, kāpēc ir tādi procesi. Un skaties, vai tev ir šis iekšējais briedums. Ja tu kaut ko nesaproti, kāpēc tādi līdzekļi, kāpēc nevar to antiparazitāro vienkārši pirmo, kāpēc nevar to detoks izlaist, kāpēc nevar dziļo tīrīšanu vispirms, vai kāpēc nevar tikai to vienu produktu. Ka tev nav analīze, bet tu uzreiz, ai, tam nav naudas, ai, tas nav priekš manīm, ir kaut kas, kāpēc. Tu, ja tu neesi nopirkusi detoks paku un nesākusi darboties, kas ir pieaugušajā cikls, kad tu saproti, man to vajag, bet tu to nedari, tad tu varēsi ieraudzīt, kuri nākošie šie te bloki, kas ir tavs, kas neļauj tev iet darīšanā. Jo bērnam kaut kādā šajā procesā, kur ir apzināšanās, kur ir informācijas savākšana, rīcības plāna veidošana, darbības analīze, kuras skatos, kāds ir mans rezultāts, kuras esmu sarakstījis, kādas ir manas veselības problēmas. Ja ko katrs konsultants, es ticu saviem cilvēkiem, ieteica, ka tu saproti, ko tu gribi atrisināt, un tad tu skaties, kā procesa laikā, kas risinās, kas notiek. Tad tu skaties, šeit man bišķi nervozitāte, šeit man kaut kas, es vēl atcerējos, ka tā lieta man ir. Ka tu vari procesa laikā koriģēt plānu un ar savu konsultantu vai grupā uzrakstīt, man ir vēl šāda lieta, kā es varu piekoriģēt savu veselības plānu, un atkal ir jauns plāns un jauna darbība. Bērnišķīgumā šie te zīmogi tiek uztverts kā risinājums, vai šīs gaisīgās idejas kā rīcības plāns. Nu, piemēram, konkrēts tāds apkopots dažādu aspektu no dzīves, kur cilvēkam stāsta šo te koncepciju, cilvēkam ir problēmas ar veselību pietiekoši liels, un viņš saka, ai, nu skaidrs, tā jau ir reklāma, skaidrs, tā jau ir reklāma. Tas ir zīmogs. Bērns uzlika zīmogs, viņam viss ir skaidrs. Tā ir konkrētās kaut kādas produkcijas reklāmas, reizes cilvēks aiztaisa ciet, un viss, viņam nav analīzes, ka dzīvē viss ir reklāma. Braucam uz tērvete, ejam nopirkt burkānus, viss ir reklāma. Bet bērnišķīgumam ir svarīgi būt gudram. Es uzliku zīmogu, tā ir reklāmas, tālāk neklausos. Vai nākošais posms? Internetā paskatījos, ka pie locītavo problēmām ir vienkārši veselīgi jādi, jāvingro un vairāk jāatskrimšļi un galē. Viņam šī gaisīgā ideja bērnišķīgam cilvēkam liekas jau kā risinājums, bet tur nekas neseko. Kad es sākšu? Nu, kaut vai ja šis būtu kā tāds dzīves plāns, kad es tos galertus ēdīšu? Kad es, ko nozīmē vienkārši veselīgi ēst? Ko nozīmē, vienkārši vairāk jāvingro? Kad tu sāksi vingrot? Nav nekāda plāna, ir gaisīgās idejas, ir vienkārši uzlikti zīmodziņu. Ok, skaidrs, tas ir tas, tas vienkārši jādara tā. Un reāli dzīve nemainās. Ja tu pavēros cilvēkus, kuriem patīk vienkārši gudri parunāt, kur viņi saliek visu pa plauktiņiem, viņa dzīve nemainās. Vēl ir pie šīs zīmogu likšanas ir svarīgi ieraudzīt savu noniecināšanu. Un tev viņa arī ir, jo mums katram viņa ir. Mēs katrs kaut kādā mirklī, kad mums ir problēma, jūtamies neaizsargāti, jūtamies nu, tādu tā kā vājumu. Un vai tas ir liekais svars? Pavērojiet pantiņus. Piemēram, cilvēks, lai viņš no sava bērnišķīguma nerisinātu, viņš sāk dalīties sociāldemokrātos ar pantiņiem. Mans liekais svars tur, tā ir mana gudrība, mans tur zelta kauli, un viņš sameklē visu it kā pozitīvo par sevi. Un tad saka, visas tās tievās tās jau ir čūskas. Un kaut kādu noniecināšanu par to, lai es vienkārši saglabātu savu labo pašsajūtu. Ir, protams, cilvēki, kuri ar to pašu lieko svaru, viņiem slēdzās iekšējā autoagresija, kur viņi sevi noniecina, sevi peļ un sevi lamā, un ak, Dievs, kāda tu govs. Un tie ir iekšējie zīmogi. Ieraugušos procesus mums visiem caur bērnību ir šis ieradums vienkārši uzlikt zīmogu, sevi nokritizēt, kaza tāda, bet Dievs, kā tu varēji būt tik stulba? Šie ir tie iekšējie zīmogi,
It kā ar to, ka mēs sevi nolamāsim, mēs atrisināsim situāciju. Bet ar to, kad es pasaku, kā es tā varēju pateikt, ar to jau neatrisinās situācija. To mans briedums nepieaug, ar to es nesaprotu, kā es nākošais varu darīt savādāk. Vai, piemēram, es pamatu vingrošanu. Ai, nu jā, man jau tas slinkums, vai nu man jau tas iekšējais bērns, tur tas čīkstulis negribēja no rītiem celties, nu ko padarīs? Un tā ir tā gaisīgā ideja, ka mēs uzliekam zīmogu, un mums liekas, ka mēs jau to atrisinājām. Bet faktiski dzīvē jau nekas no tā nemainījās. Tāpēc pavēro savus procesus, kur tu liec zīmogus uz ārpusi, kur tu liec sev zīmogus. Tie ir lohi, tie ir muļķi, tie ir stulbāk. Dievs, kā tas vispār, kā viņa apģērbusies, tā kā tāda govstaiga. Mums ir šie zīmogi, kur mēs, ja mēs paši iekšēji jūtamies niecīgi, mēs liksim zīmogus visdrīzāk ārēji, noniecināsim citus. Ja mēs esam ieraudzījuši, kur mūsu ideālais tēls ir tāds, pat man vajadzēja jau būt tie, vai man vajadzēja jau būt veselai, man vajadzēja jau tur šito zināt un šito darīt, tad mums slēdzās iekšējā autoagresija, jo mana reālā būtība vēl nav tāda. Tātad man sevi jānopeļ un jānokritizē. Caur iekšējo bērnišķīgumu mēs saliksim zīmogus un nav risinājumu. Vienmēr šajos momentos skaties, vai tev ir šīs te analīze, rīcības plāns un vai sako darbība. Ja nav šie te posmi, tas nozīmē, ka iekšējais bērns ir pie stūres. Ejam tālāk. Nav cēloņa saku izpratnes, jeb patiesas apzināšanās par to, kas rada problēmas un kāds ir šis te process, lai mēs izietu ārā no problēmām. Iekšējais bērns vienmēr grib instrukcijas. Viņam neinteresē, kā, no kurienes radās šī problēma, kas ir psihosomatika. Viņam neinteresē, vienkārši pasaki, ko darīt. Un visdrīzāk tas ir bez atbildības uzņemšanās. Cilvēks nesaprot, ka viņš pats ar savām domām, ar saviem darbiem, ar savu attieksmi pret dzīvi, attieksmi pret sevi, nevērību pret savu ķermeni ir sagādājis sev šīs veselības problēmas. Viņam gribās, lai viņam ātri iedod instrukciju. Un mums katram ir kaut kādā jomā, kur mēs līdz galam neapzināmies cēloņus un sekas. Bieži mums liekas, ka nu, mēs it kā saprotam, bet tai pašā laikā mums ir šis bērns, kurš grib ātri un tagad. Cilvēkam nav citreiz apzinātības, ka viņš 40 gadus, piemēram, krāja kaut ko, veidoja lieko svāru vai kaut kādus tur nierakmeņus vai kaut kādas ādas problēmas. Tur jau cilvēkam, piemēram, ir 20 gadus, un viņam tagad, nu, kāds dītoks veselu mēnesi, ar tur katru dienu būt sistemātiskam un dzert šīs te dabas vielas, tad, nu, nē, es internetā atradu dītoks kokteili ar selerijām. Trīs selerija detoks kokteļi, nu, tas ir maksimums, ko es varu, nu, taču, prašu, kam vairāk to darīt? Vai nu maksimums, nu, nedēļas laikā, ja man tas neatrisināsies, tad man to vispār nevajag. Tas ir mūsu iekšējais bērns, ko viņam gribas tagad un tūlīt. Un iekšējais mūsu bērns, mūsu šī apziņa, kura ir palikusi tajā attīstības posmā kaut kur, kaut kādā vecumā, citreiz vispār brīnās, viņa nesaprot, kā es vispār gadījos ar augstu asinsspiedienu, kā es vispār gadījos ar to, ka man ir pastāvīgas galvas sāpes. Viņš cilvēks tagad brīnās, es vispār nesaprotu, kā tas ar mani varēja notikt. Tas nozīmē, ka cilvēkam caur dzīvi ir zudis kontakts garīgais ar miesisko, kur cilvēkam ir bijusi varbūt kaut kāda bērnības lieta, kur viņam kaut kādi pārdzīvojumi, viņa varbūt lamāja vai pēri, kur viņš tā kā atdalījās, lai pas psiha vienmēr mūs sargā. Mūsu programmas mūs sargā. Mums ir jābūt tagad apzinātiem ieraudzīt, kur man vajag apakaļ kontaktu ar sevi, jūtīgumu, kā es jūtos, vispār sev vakarā paprasīt, mīļā, kā tu jūties. Just, kad es esmu piekusus un tad aiziet atpūsties, kad es apzinošu šīs sekas, kas būs, ja es nejutīšu sevi, ja es neieklausīšos sevi. Vai arī šis te neapzinātais cēloņu un seku sakarību un tai pašā laikā zīmogs ir tas, kad mēs sakam, man tas nekad nav bijis, es vienkārši esmu šokā. Es esmu šokā, ka man ir šādas veselības problēmas. Man tas nekad nav bijis. Tātad cilvēks dara, un viņš neapzinās, kādas ir viņas darbības sekas. Viņš pēkšņi pamostās un ir šokā no tā, kad viņam ir tāds veselības stāvoklis vai jābrauc jau uz slimnīcu kaut ko operēt. Tāpēc
Mums ir jābūt, mums ir divas rokas, man patīk šī alegorija, ka mums ir divas rokas. Ar vienu roku pulss uz sevi, kad es jūtu sevi, un ar otru roku pulss uz pasauli. Kas notiek pasaulē, kas notiek man tuvāko dzīvē. Ka mums ir šis te balans. Ceturtais. Mēs gribam brīnumu. Mūsu iekšējais bērns grib brīnumu. Un tas ir, mums nav jānomāc mūsu iekšējais bērns. Mums ir kaut kāds, kur mums ir vajadzīga ticība, cerība, nu tāda sapņošana. Un tad mums ir vajadzīgs tāds, tas šis brieduma cilvēks skatīties, vai tas ir realistiski. Vai šī vēlme, nu, kāds, nu kā, nu reāla vēlme aizlidot uz mēnesi. Nu, varbūt reāla, varbūt nereāla. Nu kā tā ir reāla vēlme mēneša laikā sakārtot veselību. Un ja no bērna viedokļa tā var izskatīties kā reāla, tad brieduma cilvēks saprot, ka tā nav. Viņa var izklausīties reāli, bet viņa nav realistiska. Tur nu, reāli to darot, vari to nesasniegt. Ja tev jau tur ir viskaut kas, kur sāp un spiež un paiet nevar vai liekais svars vai nu, vienalga gramošanas problēmas, kas nu kuram, kad tas prasīs laiku, kad tas prasīs ieguldījumu. Vai tu arī var paskatīties, kur tu gribi nu, tagad un tūlīt. Un ja nav tagad un tūlīt, un tad man nevajag vispār. Tas arī ir iekšējais bērns. Jā, man šī mēneša laikā, vat detoks laikā, neatjaunosies locītavas, nenokritīs liekais svars, viss, kas man ir 30 kg, tad man nevajag vispār. Es neticu vairs nekam. Kad mums ir jāskatās, vai man ir reāls rīcības plāns, tāpēc mēs esam šajā projektā, kur ir reāls rīcības plāns, ko tu vari darīt. Jautājums ir tev. Vai tu vienkārši pielādzi skapju, turpini līmēt sapņu savu figūru vai sapņot, kā tu iesi bez locot tavu sāpēm vai kā tu varēsi aiziet uz pludmelu un tev nebūs ādas problēmas, bet tu fiziski neko nedari, tu nesāc risināt to. Tātad ir šis bērnišķīgums, kurš domā, ka kaut kādā maģiskā kārtā es esmu šajā detoks grupā, ka varbūt, kad es sadzirdēšu kaut kādu lielo noslēpumu, nu, varbūt Inga pateiks kaut kādu lielo noslēpumu, varbūt Vineta, varbūt vēl kāds nopaustot kaut kādu maģisko recepti, kura man palīdzēs. Un mums katram ir šis bērns. Es arī bieži redzu, kur mans iekšējais bērns grib, lai nu, kaut kādā maģiskā kārtā būtu kaut kāda brīnuma noviņa, vai visums, vai dievs, vai kaut kāda nu, tāda iekšējā enerģija, kur pēkšņi visu transformēs. Un, ja jūs paskatīsieties, tad lielākā daļa cilvēku dzīvo šajā mindsetā. Viņi dzīvo kā bērni gaidot brīnumu, kur viņi negrib uzņemties atbildību. Tāpēc ir tik liels pieprasījums dziedniekiem un čenelingistiem un vēl vis kaut kādiem, kuri iedos brīnumaino recepti, kuri maģiski kaut ko izdarīs, un tev nevajadzēs uzņemties atbildību par savu veselību. Tev nevajadzēs skatīties, nu, no kurienes tas, kāpēc tas uzmetās, kā sakārtot savu veselību, kā viņu balansēt. Ir taču vieglāk, nu, ka tev vienkārši viss kāds tavā dzīvē kaut ko iedod. Man arī gribās, lai šajā jomā kaut kas maģiski notiek un tajā jomā. Un tad, kad es ieraugu to savu iekšēju bērnu, saku, jā, tas būtu baigi forši, bet reāla dzīve ir tāda, ko mēs darām. Un es pārslēdzu to procesu no fantazēšanas uz reālu plānu un darīšanas. Piektais. Iekšējais bērns vienmēr ir emocionāls. Ja tavā dzīvē ir pārlieku daudz emocijas un tu visu, kur emocionēts, nozīmē, ka iekšējais bērns ir piestūris no brieduma. Tas nenozīmē, ka brieduma cilvēkam nav emocijas. Mums ir emocijas, mums ir svarīgi ieklausīties savās emocijās, bet ir svarīgi, ko man tā emocijas saka. Vai es caur emocionēšanu radu slimības, vai es caur emocionēšanu sadzirdu savas vajadzības, un skatos, vai man ir briedums savu vajadzību apmierināt, vai es kā bērns cietīšos, gaidīšu, lai kāds uzmin, kāds atnes, kāds izdara brīnumu, vai es vainošu. Ja? Nu, bērnībā mums mamma nenopirka saldēm, mēs vainojam mammu. Tagad, ja mums nav naudas nopirkt saldēm, vai mēs uzņemamies atbildību? Vai mēs uzņemamies atbildību, ka man trūks līdzekļu nopirkt detoks paku? Tas ir tas, kad es neju emocijās. Un tad, kad man ir iedvesma, tad es dzeršu ūdeni. Un tad, kad man ir iedvesma, tad es parūpēšos par savu veselību. Tur, kur ir liels bērnišķīgums, tur mums ir daudz ciešana. Mums patiešām ir, mēs caur savu bērnišķīgumu, caur emocijām, pirmkārt nezinot, ko mums darīt ar tām emocijām, tā ir ļoti liela
cita plaša tēma. Šobrīd neiešu tajās iekšā, bet mums, piemēram, kad mums ir dusmas, mums ir jāsaprot, ko tās dusmas man ziņo. Bērns, viņš nesaprot, ko ar viņām darīt. Lielākā daļa vecāku arī vienkārši bērnam grib apspiest tās emocijas, nu izbeidz klusē un savācies, pārtrauc šito. Bet viņi nemāca, ko bērns var darīt, kā to risināt. Un lielākā daļa arī pieaugušo cilvēku nezina, ko darīt. Tāpēc mēs vai nu sprākstam, vai nu ciešam. Tas ir iekšējais bērns. Tātad šajā jomā ir jāsameklē, ar ko tu vari padarboties. Iekšējais pieaugušais, viņam ir plāns, un citreiz ir tā, ka mēs jūtamies tā kā netik iedvesmoti un netik tur super tādi enerģiski, bet saprotu, ka tu celies, ej un dari. Un šeit var paskatīties, ka varbūt vienā jomā tev ir briedums, kur tu saproti, ka tu uz darbu nevar neaiziet. Tad tu celies, ej un dari, nozvana pulkstenis, tu celies, ej un dari. Bet, piemēram, ūdeni iedzert, ai, kaut kā nav noskaņa, ai, šodien... Nu, šodien nepaņēmu to pudeli līdzi. Ai, šodien kaut kā negribās man tur pavingrot. Kur mūsu iekšējais bērns pārņem stūri, un tas ir tas, ka mums nebūs tā, ka visās dzīves jomās ir briedums, vai visās dzīves jomās mēs esam infantīli, vai šajā bērnišķīgumā. Būs dzīves jomas, kur tu esi tiešām nobriedis, racionāls, tu spēji izdarīt, un tur, kur ir problēmas, tur ieraugi, ka tajā jomā ir pārāk liela emocionēšana vai tikai balstīšanās uz to, kad man ir noskaņojums vai iedvesma, tikai tad es darīšu. Un ja tu paskatīsies ļoti daudz dzīves lietas, droši vien arī tev ir, kāpēc tu esi pamatusi, tieši tāpēc, kad bērns ar savu šo te emocionālo bāzi uzsāka projektu. Ja tas nav pārdomāts, apzināts, cēloņu saku, racionāls plāns, uz racionālu plānu balstīts, tas visdrīzāk tas pēc kaut kāda laika izbeigsies. Sastais. Uztvere, ka pasaule ir pret mani un viss man uzbruk, viss mani aptauko, viss mani padara slimu. Iekšējiem bērnam, viņš visu pasauli, nu viņam nav robežu, iekšējais bērns, ja, arī fiziskie bērni, jūs paskatīsieties, viņam nav robežu, ja vecāks neiemāca viņam robežus, viņš var iekāpt klēpī, var uzkāpt uz galda, var uz galvas. Viņam veidojās caur to apzināto pieaugušo, veidojās izpratni par personīgajām robežām, par to, kā mēs uzvedamies, ko mēs varam atļauties, ko mēs nevaram. Ja cilvēkam paliek pieaugušajiem šīs te bērnišķīgums, viņam nav robežas ar pasauli, tad viņa psihe, viņa apziņa radīs to, ka viss ir pret mani. Vot veikalā, vot maitas tādi vienas kūkas tirgu, un tu kā ej tā kūkas tikai redzi. Vai ka tev liekas, ka visi, vot tāpēc, ka tu nošķaudījies, tāpēc es saslimu. Kur cilvēks ir pastāvīgi upuru lomā, jo reāli fiziskie bērni, viņi ir bezspēcīgi, viņi ir ļoti bieži upuru lomā, bet ja mēs caur cīņu vecumu neizkāpjam, neieejam briedumā un nesaprotam, kurās jomās, cik mēs kurās jomās esam stipri un kur mums vajag to savus dzīves muskuļus trenēt, mēs paliekam upuru lomā, tad mums liksies, ka viss ir pret mani. Viss mani aptauko, tie makaroni mani padara resnu. Tad, kad mums ir fantāzija un atbildības neuzņemšanās, tad mēs nevaram atrast risinājumu, ja mēs vainojam citus. Vot, ja tikai tas vīrs nenes tos cepumus mājās, ot, viņš sapērkās tur tās bulciņas un bulciņas, vat paskaties, vat te visur ir tās bulciņas. Tā vietā, kad, lai mēs vainotu citus, mums ir jāpaskatās. Es nevaru apstāties. Tā ir mans bērnišķīgums, kur es nevaru apstāties. Tātad man ir jātrenējās apēst vienu cepumu un apstāties. Nevis vainot vīru, jo vīriešiem atkal ir jāir tas tirgoto alkoholu, jā, nu, tāpēc es te dzēru vai nolikuši jūs tur tās pudeles. Kad saprast, ka tā ir mana iekšējā lieta, ar ko man ir jāstrādā, man nav robežu, man nav rakstura apstāties, es neesmu iemācījusies, ja ir šis labs piemērs par maršmelo, kur bērns saprot, ko viņš dabūs, kādas būs cēloņu seku sakarības. Kur es nevainoju, ka makaroni man dara resnu, bet skatīties, interesanti, vai draudzene ēda makaronus, bet viņi taču tie paši makaroni nedara resnu. Tātad tur ir kaut kas cits, tātad mani ir kaut kādas gramošanas sistēmā, manas šūnas uzsūktspēja, mana izvadsistēma. Ir kaut kas tāds, kas man ir jāsakārto sevi,
lai es varētu arī normāli apēst to kūku un varētu apēst tos makaronus un es izskatītos brīnišķīgi. Un tas ir briedums, kurš meklē, kā es varu attīrīt savu ķermeni, kas, vai man tiešām šie parazīti sēnes baktērijas, kuras, kā es viņiem iedodu šo barību, tā viņi briest, ja. Kad es neuztveru to, kad viss man uzbrūk un viss ir pret manīm. Vot tie bērni, vot tas vīrs, vot tās sievietes, vot ja viņi būtu savādāk, vot tad man būtu slaidums, man būtu veselība. Un te ir jāuzņemās, jā, tātad briedums ir uzņemties atbildību uz sevi. Septītais. Kad mēs rūpējamies par savu veselību, skaistumu, slaidumu caur ciešanām. Iekšējais bērns vienmēr, lai ko viņam darītu, viņam viss sagādā ciešanu, sakārtot istabu. Ja pieaugušais caur tīņu vecumu nav izgājis, tad viņš lietas darīs caur ciešanām. Viņš cietīs vai viņš rūpēsies par veselību un pēc tam, kā vulkāna izvirdums, būs pretenzijas. Jo, interesanta lieta, bērns, tad, kad fiziskais bērns un mūsu iekšējais bērns, tad, kad viņš kaut ko dara caur ciešanām, viņš vienmēr piestādīs rēķinu. Tu vari paskatīties, ir daudz sievietes un daudz vīriešu, kuri kaut ko, es priekš tevīm, te to darīju vai šito darīju. Es priekš tevīm te katru rītu te taisīju brokastis, ko tu vakarā pat miskasti nevar iznest. Tad, kad mēs nevis dzīvojam briedumā caur mīlestību un rūpēm, bet caur bērnišķīgumu, mums vienmēr būs šis te sakrātā enerģija. Es te darīju, mēs visu pierakstīsim, ko mēs. Es te tev trīsreiz zvanīju, bet tu man vispār nevar pazvanīt. Un caur to mums rodās iekšējie konflikti, par ko mēs vēlāk runāsim, un caur to mēs sagādājam savas slimības. Tāpēc, ja mēs arī par veselību rūpējamies caur tādu, kad es dēļ tevīm tagad nedēļu neēdu saldumus, lai tikai es tev būtu te slaida blakus. Un tu paskaties, tev tad aust vēders. Tad, kad mēs nevis caur pieaugušo darām lietas priekš sevis strateģiski, ar cieņu pret sevi un citiem, kad es saprotu, kad es gribu būt saviem bērniem forša mamma, kad kura spēja viņiem braukt ar riteņiem, kāpt kokos, iet peldēties, spēlēt paslēpes, tad es rūpējos par sevi, aiz cīņas par sevi, jo man gribās. Tas ir man labums, kad es varu dzīvot kvalitatīvu dzīvi. Un tad es caur savu briedumu skatos, vai var savādāk. Vai var savādāk bez ciešanām? Ja šī programma man nedara, vai var savādāk? Ja tādas krosos diētas man nedara, vai var savādāk? Kur es skatos, ok, es nevaru 5 reizes nedēļā aiziet uz sporta zāli. Varbūt, kad es varu mājās 15 minūtes vingrot. 3 reizes nedēļā. Iekšējais bērns visu demonstrē ar tādu lielību un nu, tādu abrīnas gaidīšanu no citiem. Piemēram, es skrēju. Ir cilvēki normāli, kuri padalās, piemēram, soctīklos. Ja, ka viņi tur sporto vai skrien kā iedvesmu citiem. Un ir citi, ak, Dievs! Es šodien noskrēju kilometru bāzi ārā tik karsti, un es taču vienalga skrēju. Kur ir caur ciešanām tādu, nu taču paskatieties, dodiet man uzslavas, aplaudējiet man, redziet kāda es. Vai ka cilvēks, piemēram, ok, izlemj, saprot, ka davai kādu brīdi neēdīšu gaļu. Saprot, ka tas ir radījis visus toksīnus un visu, lai attīrītos attīrīšanas procesā, davai tagad mēnesi neēdīšu gaļu. Un tam viņš, un tad viņš ir tāds cietējs, vai visiem atkal sludina kā ar karogu. Tad tu esi stulbēs, ka tu ej to gaļu, tad tas tevi nobeigs. Kur mēs nevis esam balansā ar sevi un padalāmies ar informāciju. Gribi padalīt, gribi, lai es pastāstu, kā es to daru, es pastāstu. Bet parasti tas notiek vai nu ar tādu agresiju, vai nu kā moceklis. Kad tu dzīvo nepareizi, ja tu neesi vegāns opšam, tu vispār galīgi garām dzīvo, vai tu neesi svaigādās. Ir taču jāņem dārzeņi, kur ar kvantu gaismu pilni, kur ir tādi. Un es, piemēram, varu klausīties un saprotu, ka priekš manī nav tas realistiski, un es varu uzklausīt un saprotu, ka okay, tas variants nav priekš manis. Bet ja es gribu kaut ko savā dzīvē izmainīt, es meklēju, kāds ir mans variants. Un mēs varam paskatīties dzīvē, kur ir tas, jo tas spēlējas citur, kur mēs jūtam savu niecību, un citur, kur mēs jūtam savu pārākumu, tad vai nu mēs citus noniecināsim, vai nu mēs sevi noniecināsim. Un caur ciešanām,
Bieži vien cilvēks liekas, ka tas jau ir pietiekuši. Ja man jau ir liekais svars, un es nekur nevaru aiziet, un es neko nevaru uzvilkt, un man jau ir tik grūti, ka šī ciešana jau ir pietiekoša. Vai kad šī slimošana, man jau ir tās ādas problēmas jau 10 gadus, ka tā jau it kā, un es no tā ciešu, un es neko nevaru uzvilkt, un es neko nevaru aiziet. Kas šī ciešana jau ir kā darīšana. Šobrīd jums stāstu tādus spilgus piemērus, lai jūs sadzirdētu. Bet citreiz tas ir ļoti klusi, un es jau tāda pieticīga. Es jau tādu klusiņām ciešu, un es neko nekur nevaru aiziet. Un man nekas nesanāk, un man nekas nestrādājas, visu es izmēģinājusies. Kur ieraudzīju šo savu upura lomu, kur caur to mēs gribam kaut ko dabūt. Tava slimība, ja viņa neatrisinās, viņa tevi no kaut kā sargās. Skaties pa punktiem, kas attiecās uz tevi. Iekšējiem bērnam vēl ir tas, ka viņam balvu vajag tagad. Pieaugušais saprot, ka tas prasīs laiku. Jā, viņš nekrāmē šos čemodānus, ir aktīvs, un to dītoks ir tik grūti iet, un tas kapsulas tur vienmēr atcerēties, tas taču ir tik grūti. Un viņam vajag vainu uzslavu, kāds blakus, oh, kāda tu malacīti, kā tu tā vari tur to ūdeni atcerēties dzert, un aplaus vai diploms. Kur mēs saprotam, ka tas ir priekš manī, tas ir aiz cīņas pret sevīm, es aiz cīņas nevis kā upurējoties to daru, bet mīlot sevi to daru. 8. Bailes no pārmaiņām, no nezināmā. Daudz cilvēku baidās no pārmaiņām, pat ja tās ir pozitīvas. Slimība var kļūt par komforta zonu, kurā viņa jūtas droši un pazīstami. Bieži cilvēki, piemēram, pēc garām slimībām, vai arī tas pat ir citreiz pēc dekrēta atvaļinājumiem, ka cilvēkiem ir baila aiziet atkal uz darbu. Viņi nezin, kā tas būs, kā pieteikties, kā uzņems, un viņam sākās cikli galvā. Tāpēc, ja tava slimība tevi ir kaut kādā jomā atturējis kaut ko darīt, varbūt iet peldēties, varbūt kaut kur iet piedalīties vai iet uz darbu, tad šīs te bailes no pārmaiņām arī var vienkārši turēt to savu slimību, ka tu neatveseļojies. Un tas ir bērnišķīgi, jo bērnam bail jauna vide. Mūsu iekšējiem bērnam viņš nezina, kā pieņems, nepieņems. Tāpēc to arī ir būtiski pārskatīt. Ja tu saproti, ka ja tu izveseļosies, ja tu atrisinās savu problēmu, ka tev vajadzēs, varbūt iet tad uz darbu, varbūt tad tev gribēsies, lai kāds te ko tu uzņemies. Varbūt tev vajadzēs tad rūpēties par dārzu vai kaut kādus šos te pienākumus, ja, no kā tu negribi. Un 9. Ir iet kopā ar iepriekšējo, kad cilvēkam ir izdevība no tā, ka viņš ir slims, ja viņš kaut ko iegūst. Kur cilvēks neprot paprasīt. Bieži vien caur bērnību ir cilvēki, kuri neprot paprasīt savādāk, kā esot bezpalīdzīgā stāvoklī un sagaidot, nu tā kā, kad zīdaiņa vecumā, ja cilvēks ir iesprūdis zīdaiņa vecumā, ka viņš vienkārši grib, lai mammu uzmin, lai dzīvi uzmin, lai dzīves draugs uzmin, lai draudzene uzmin, tad cilvēkam nebūs spēja paprasīt un dabūt to produktīvā veidā. Cilvēks tad, piemēram, cilvēks neprot paprasīt uzmanību vai kad es gribu kaut ko darīt, kad vai es gribu atpūsties. Cilvēkam varbūt ir programma, ka viņš nevar atpūsties, ja nu vienīgi viņš ir slims. Tāpēc skatāmies savas iekšējās lietas, ko mēs iegūstam, tāpēc, ka mēs esam slimi. Varbūt, ka tāpēc, ka tev ir šī slimība vai kaita, tu vari kaut kur neiet, vari kaut ko nedarīt, vai tieši otrādāk daļa tā, ka tu esi slima vai tev ir šī kaita, tu vari kaut ko darīt. Ir cilvēki, kuriem ir no bērnības tāds, ir sevišķi ir māte, kura tur upurējās un kuras dzīves motora sievietes liktenis ir dzīvot un ciest, viņa var aizliegt sev rūpēties. Un meitene vai puisis, bieži arī vīriešiem ir aizliegums par sevi rūpēties, viņiem ir sevi jāaizdzen, viņiem ir jāiet līdz pēdējiem, tu nomirsi darbā, bet tu nedrīkst iet atpūsties mājās. Ja cilvēkam ir aizliegums rūpēties par sevi, tad visdrīzāk šī atļauja rūpēties par sevi ir tikai tad, kad tu esi slims. Tāpēc cilvēks bieži arī piesaista vai sēž šajā slimībā tīri no šīta neironu saitēm, kuras ir izveidojušās.
tu viņus vari pārskatīt un tu viņus vari mainīt. Kad iemācīt sevi, ka tas ir normāli, aiziet atpūsties, tad, kad tu gribi atpūsties. Cilvēks, kurš tīņu vecumā nav iemācījies paprasīt, vai tu varētu lūdzu palīdzēt man aiznes šos smagās somas, kad viņam ir tikai vēnu, viņš ir cietais un klusātājs, viņš tur stieps no tirgus tantes, stieps tīkliņš, bet viņa nepaprasīs, klau, kaimiņi, tu varētu atvest man tos maisiņus, tur grib iepirkties, vai mēs varētu sadarboties. Kur cilvēkam ir parasti vainu manipulācija, tāda kritika, pārmetumi, vainu klusais cietais. Vai cilvēkam ir, piemēram, ka viņš nevarēja atrast laiku un līdzekļus un, piemēram, peldēt, bet tagad, tad, kad ir šī te locītava problēmas, tad ārsts izrakstīja ūdens procedūras, un tagad, nu, tā kā, tā ir tāda zaļā gaisma. Nē, nu, es jau pati priekš sevis neko, es priekš visiem citiem dāsnā dvēsele, kura bērniem pirks, radiem pirks, visiem dos savu laiku, nu, nē, nē, es jau priekš sevī, nē. Bet tikai, nu, kad ir problēma, tad es varu atļauties. Ārsts man teica, ka man vajag iet uz peldēšanos, un tad man ir jāatrod laiks. Tāpēc paskatīties, lai jūs neveidojat sev problēmas, tikai tāpēc, ka jūs neprotat menedžēt laiku vai paprasīt sev pamat elementārās lietas. Tie, kuri sastapušies ar piecām pamat programmām, tas ir ļoti izteikti mazahistiem un izdebātājiem. Šīta lieta. Desmitais. Nevēlēšanās saskarties ar emocijām. Fiziskas problēmas var kalpot kā veids, kā izvairīties no emocionālo problēmu risināšanas, jeb labs iemesls nesatikties, jo esmu slima. Citreiz ir tas, ka cilvēki reāli enerģētiski piesaista to sev vai bērniem. Man bija viena konsultācija, kur šī sieviete viņa pati ieraudzīta, un viņa saka, es sapratu, man pilnīgi tas tikai sistemātiski, kā mums jābrauc pie tā radinieka ciemos, tā vai nu es vai bērns ir slims. Viņa saka, un es saprotu, ka es negribu tur braukt. Un tas ir tas, vai es varu atrast savādāku veidu, kā aizbraukt vai kā neaizbraukt, nevis slimojot. Un tas ir tad, kad mēs ļaujam sev ieraudzīt šo te, kā mūsu pašu enerģija to rada, tad mums ir iespēja to mainīt. Bet kamēr mēs neļausim sev to ieraudzīt, mums vienkārši tas notiks, mums liksies mistika kaut kāda. Bet reāli viss ir enerģija, viss notiek caur to, kā mēs redzam šo te pasauli, kādi procesi mūsos notiek. Vai kad cilvēks saka, ai, es par to nevaru runāt, mani nervi to netur. Kur cilvēks nav iemācījies izrunāt mierpilni, veidot dialogus, vai kad cilvēks saka, es negribu vispār to redzēt, es negribu to dzirdēt, un pēc tam brīnās, ka viņam kļūst sliktāka redze, kļūst sliktāka dzird. Pēc ļoti uzmanīgi ar šīm te frāzēm, ko mēs paši sev pasakam. 11. Zems pašvērtējums. Zems pašvērtējums arī ļoti plaša dziļa tēma, bet es gribu viņai pieskarties, lai tu paskaties. Mums veidojas no bērnības stāsta. Un otra ļoti liela tēma, kas ir ideālais tēls. Mums pieaugušajiem neliekas, ka viņam ir ideālie tēli, bet ja tev slēdzās iekšējā autoagresija, kur tu sevi lamā, kur tu sevi kritizē, nu kā tu tā varēji, nu kā tu tā drīkstēji, ka Dievs, kā vispār var šitā pateikt? Nu kāpēc tu esi kā gūs? Nu paskaties, tava klases biedra nevo tāda, bet tu ne tāda. Tātad tas nozīmē, ka tavā galvā tomēr ir šis te ideālais tēls, kādai tev ir jābūt. Un caur šo ideālo tēlu mēs sevi slānam. Es sevišķi, ja ir attīstīts iekšējais kritiķis tās, nu, kurš riktīgi nodod uguņus, tad cilvēks bieži, viņam ir vieglāk tā kā slimot, jā, lai viņam neslēdzās šī te autoagresija iekšā. Citreiz cilvēkiem ar zemu pašvērtējumu viņi jūt, ka viņi nav pelnījuši kaut ko dzīvē. Ja? Viņi nav pelnījuši būt laimīgi, viņi nav pelnījuši būt veseli. Vai, ka slimība kalpo kā attaisnojums, ka es dzīvē neesmu realizējusies. Es ar šo arī esmu sastapusies pietiekoši bieži konsultācijās, kur cilvēkam ir šis te ideālais tēls, kādai jau viņai vajadzēja būt, cik lielai karjerai, biznesā vai visi citi ir veiksmīgi. Es jau arī to visu varētu izdarīt. Es jau arī būtu bagāta, slavena, veiksmīga, prasmīga, tur brīnišķīga māte, sieva. Šitā slimība, šitā kaita vienkārši viņa mani attur. Bet tā jau man viss potenciāls ir. Un tur, kur cilvēks negrib ieraudzīt savu reālo es un strādāt ar vienu lietiņu, ar otru lietiņu,
Bet viņš var kas, slēpties aiz slimības, kā aiz tādas maskas, lai nevajadzētu ieraudzīt sevi. Viņš visdrīzāk to darīs, ja ir šī iekšējā autoagresija. Lai pasargātu sevi no autoagresijas par nerealizēšanos, cilvēks neapzināti sevi glābt caur slimūšanu. Un šeit arī var paskatīties, vienkārši pāranalizēt savu dzīvi, ja, kur tu jūties neveiksmīgi, kur tev liekas, ka visi citi jau tur tādi slaveni, vareni un veiksmīgi un izdaroši, un kur tu tā kā, nu, tā kā attaisnojumu, ja, saki, citreiz cilvēki, es jau arī tur, bet tāpēc, kad es dzīvoju šeit, vai es jau arī varētu vat, visu to, bet tāpēc, kad es nezinu valodu. Un caur šiem mēs varam ieraudzīt vienkārši, tas ir mūsu vairogs. Mums vienkārši bail ieraudzīt savu reālo un bail viņu sākt attīstīt, jo mūsu reālais jau šajā jomā ir nu, tāda maziņa, maziņa sēkliņa, un lai ar to izaudzētu, prasa laiku. 12. Identitātes jautājums. Dažreiz slimība var kļūt nu, kā, par daļu no tevis, daļu no cilvēka identitātes, un doma par tās zaudēšanu var būt biedējoša. Ir dažas labas filmas, tieši, kur šis atspoguļots, kur bērna slimība vai paša slimība kļūst kā cilvēka nu, tāda tā kā dzīves misija, ka visu to slimību, nevis risināt to slimību vai atrast, kā no tās iziet, bet tā kā dzīves stils ap to veidojās. Un, ir arī šeit cilvēkiem, ja, kam ir pieredze, kur viņi ir stāstu grupās dalās, kad var to atrisināt, re, kur šeit un tas, un bez mazliet cilvēks izmet no grupas ārā vai stāk viņus tā kā, ko tu te bāzies ar saviem padomiem, jo cilvēks negrib risinājumu. Viņam tas ir kļuvis kā tāds karogs dzīvē, seju, man ir šī retā slimība. Vai cilvēks, kurš nevar atrast savu unikalitāti caur savu prasmi, spēju, viņš atrod šo unikalitāti caur to, ka man ir ļoti reta slimība. Vai šobrīd arī pavērojiet jaunieši, tas ir bez mazais stilīgi, ka tev ir kaut kāda alerģija. Tev nav alerģijas? Vai arī es biju pie sava psihologa. Bez mazai psiholoģiskās problēmas, tas ir tāds, nu, tā kā prestiž, tā kā stilīgi, tā kā, nu, bagātie jau iet pie psihologiem un risina savus tur. Un, kad šīs arī visi šie ADHD un visas šīs diagnozes ir bez mazai, nu, tā kā tāds stils, kas, nu, tā kā, ja tu nevari ne ar ko citu izpausties, tad izpaudies ar to. 13. Bailes no atbildības. Veselība un labklājība var radīt papildu atbildību, no kuras cilvēki mēdz izvairīties. Būs jādara tas, ko nevēlos. Vai arī, kad cilvēks nezina, kā risināt savādāk. Ko to es darīt negribu? Es nevaru pateikt, kad es negribu. Man nav cita varianta, un tāpēc es labāk būšu slims. Šī bailes no atbildības ir ļoti jāieskatās. Jā. Tāpēc, kad caur bērnišķīgam cilvēks nezina citu variantu, jo viņam ir vai nu tā, vai nu tā, un viņš neredz citu izeju. Ir cilvēkiem, kuriem ir arī traumas, piemēram, kad ja es esmu sastapusies arī konsultācijās, kur sievietēm ir šis liekais svars, tāpēc, ka viņām jaunībā, piemēram, uzmācās vai bija kaut kāds šis seksuālais kaut kāds uzbrukums, kur liekais svars viņas dara nepievilcīgas, neglītas un viņus tādā veidā, tā ka viņiem liekas, ka psihe caur to viņus pasargā, lai viņiem nebūtu šīs ciešanas. Tāpēc, ja ir tas gadījums, tad tur ir ļoti jāstrādā, ļoti dziļi šīs neironu saites ir izveidojušās, kas vienkārši turē šo te. Vai arī, kad cilvēks nu, jā, neredz citu risinājumu, kad viņam šīs te bailes no atbildības ir kā bloks, vai ka viņam vajadzēs varbūt tad rūpēties vairāk par bērniem, kad dēļ tā cilvēks sev neiet risinājumā. 14. Pieredzes trūkums ar veselību. Daži cilvēki var būt auguši vidē, kurā slimība bija norma, un tāpēc viņi nejūtas komfortabli veselības stāvoklī. Man jau tas, kad cilvēks saka, man jau tas no bērnības, manai mammai arī tas bija, kur viņi mentāli pārņem slimības, kur viņi asociējas ar mammu vai tēti un pārņem šīs slimības. Bet ja mēs paskatīsimies, tad tas ir tieši šīs te neironu saites vai ieradumi. Ja jūs, es esmu redzējis tādu komiksu, kur saka, mums jau tas ir ģimenē, bet tas ir mūsu gēnos. Bet saprot, ka ja vīrs ir
Apaļīga sieviete ir apaļīga, un bērni ir apaļīgi. Jā, vīram ar sievu nu, nav viena gēna. Jā, bērniem var būt viena gēna, bet parastajās bildēs arī suns un kaķis ir apaļs. Tāpēc mums ir jāskatās, kur mēs varam novilkt savas robežas, kuras neņemu līdzi, nepiesaistu savu vecāku slimības un skatos, kā es varu. Protams, ir kaut kādas ģenētiskas lietas, to nevar noliegt, bet bieži vien mēs to saistām tur, kur tas galīgi nav saistīts. 15. iekšējie konflikti. Tātad, iekšējie konflikti ir vislielākais, kas mums veido daudz dažādas slimības. Šeit es iesaku paskatīties psihosomatiku, tam, kas tev ir, paskatīties, ko tas enerģētiski dod. Mūsu iekšējie konflikti, tas ir mūsu bērnišķīgums. Tas ir tas, kur mēs ar sirdi gribam vienu un prātu saka citu, vai ārēji ir kaut kas viens, un mums tas nepatīk, un mēs nerunājam. Vai nu mums ir tāds, vai nu mēs tad kritizējam un bļaujam, vai nu tad mēs ciešam un klusējam. Tas ir iekšējais bērns. Iekšējais bērns, bērna apziņa, cilvēks ar bērna apziņu, viņš zina tikai divas šīs lietas. Viņš nezina, kā konstruktīvi veidot dialogus un risināt. Un ir brīnišķīgi cilvēkiem, kuri ir iemācījušies iet briedumā un risināt, runāt, nesagaidīt, kad ir sakrājušās emocijas, nesagaidīt, ka šie iekšējie konflikti ir tik izmilduši, un tad mēs spēram ārā, un tad es saku, es visu viņai pateicu, es visu viņam pateicu. Kur mums šie iekšējie konflikti vienmēr radīs kaut kādas veselības problēmas? Protams, ka mums šīs problēmas ir jārisina gan fiziski, ar attīrīšanos, gan arī emocionāli. Es savā dzīvē esmu novērojusi, ka mans ķermenis tik perfekti man visu kaut ko rāda. Ja tikai es kā teikt, neizstrādāšu, neapzināšos, ko man tas situācija vai kaut kāda saruna vai nenovedīšu, un iekšā tur kaut ko pacepšos, man tas kaut kur atspoguļosies. Vai nu herpe uzmetīsies, vai nu kaut ko atsitīšu, kaut ko sev iegriezīšu, kaut kāds mazais signāls, ko vienmēr mans ķermenis runās. Liekais svars arī ļoti plaša tēma. Liekam, svaram, man arī bija atsevišķa lekcija, kur ir 17, ja pareizi atceros, dažādi šie te aspekti, no kā var paskatīties, kur veidojās šie te iekšēji konflikti, kāpēc cilvēks veido un nelaiž vaļā liekos varu, vai viņam nāk atpakaļ. Par cik es biju pastrādājusi kādu laiku svaru vērotājus, tad es redzu, ka ir cilvēki, kuri spēj gan fiziski, gan mentāli izmainīties, lai viņiem šis svars sakārtojas, un cilvēki, kur visu laiku turp un šurp. Tāpēc tas ir iekšējais darbs. Ja fiziski cilvēks notievē un viņam tas nāk atpakaļ, tas nozīmē, ka ir iekšējā psihe, šī dzīves uztvere, kura veido to, lai šis svars nāk atpakaļ. Ir kaut kas, kāpēc ir izdevīga liekais svars. Viss, kas ir saistīts ar dzimumu orgāniem, ja man arī personiski uzrakstīja jautājumu, vai varētu par šo te parunāt. Viss, kas saistīts ir gan vīriešiem, gan sievietēm ar dzimumu orgāniem, tas ir pārsvarā, tie ir iekšējie un ārējie konflikti ar pretējo dzimumu. Neapmierinātība, neizrunātas finanses, neizrunātas attiecības, norītie krupji, kur citreiz sieviete iesaistās intīmās attiecībās, kur viņai nu, pilnīgi viss ir galīgi. Tas viss atspoguļosies uz mūsu dzimuma orgāniem. Tas pats arī vīriešiem. Vīrieši arī ļoti daudz cieš no attiecībām, kur sieviete tur zāģē un neapmierināta. Arī tas atsaucās uz viņu potenci. Tāpēc nav vērts pašiem priekš savas veselības būt bērnišķīgumā un nerisināt šīs lietas. Gramošanas problēmas. Tas ir arī, ka mēs nespējam uztvert dzīvi un kā tas bija un kā viņš tur pateica. Mēs nepieņemam cilvēkus, mēs nepieņemam situācijas, mēs nepieņemam sevi. Tur arī plaša tēma, ko var papētīt. Šīs visas dusmošanās, neizrunāšanas, aizvainojumi, tas ir tas iekšējais darbs. Ja mēs viņu neizdaram, mūsu orgāni par to teiks, dzīves skola nav iziet. Šajā jautājumā tev vajadzīgs ir sevi izzināt. Olnīcu endometrioze, par šo bija jautājums, jā, ļoti specifisks, bet šeit ir jāieskatās cilvēkam, kuram ir šī lieta, kad cilvēks, ja tā ir sieviete, kura patiešām domā un grib bērnu, ir kaut kādas bailes vai no mātes, vai no sastāstītajiem stāstiem, kuri šobrīd ir tik daudz, ir bail no dzemdībām, un tāpēc rodās šī te lieta, kur tā kā es gribu, ir gribēšana, bet ir bailes, un tas ir iekšējais konflikts. Es ar sirdi gribu bērnu, es gribu dzemdēt, bet man ir bail no dzemdībām, ir jāskatās šajā procesā.
Ja sieviete jau ir varbūt piedzemdējusi, un tas neniet runa par bērnu, mūsu organisms citreiz mums dod signālus tādās alegorijās. Tāpēc tas ir labi, ja ir cilvēks, ar ko to var izrunāt un atrast, kas tas tāds ir. Varbūt cilvēks grib darīt biznesu, un viņam ir kaut kāda, nu, viņš tā kā grib piedzemdēt biznesu, jā, viņš grib realizēt biznesu, bet ir. Viņš grib, bet ļoti baidās. Baidās, kā pieteikt, kā reģistrēt. Tur būs ieņēmuma dienas, un tad tur būs nodokļi. Kur šī gribēšana varbūt ir kaut kāds brīnišķīgs talants, ko cilvēks grib izpaust, bet viņam bail, ka tur nepieņems. Tā kā bail to laist pasaulē, bail to pieteikt. Ir jāskatās dzīvē konkrēti. Mēs nevaram visur ielikt šablonus un pateikt, ka visiem ir tā. Katra situācija ir jāizskata atsevišķi. Tas ir briedums, ka mēs varam analizēt, ka mēs varam atrast šos te cēloņu un seku sakarības. Iekšējos konflikts veido bērnišķīgums un ideālie tēli. Jo cilvēks nezin un neprot, kā risināt, ja cilvēks nezin un neprot, kā tos risināt. Mums ir jāiemācās katrā dzīves situācijā, kā mēs varam paskatīties, kā mēs varam novērst šos iekšējos konflikts, lai mēs neesam vainu cietēji, vainu agresori. Tas ir iekšējais bērns. Jūs paskatīsieties apkārt, lielākā daļa cilvēku dzīvo tieši tā. Un mans aicinājums ir to risināt. Risinājums ir briedums. Briedums tātad atgādināšu, ka tas konstatē problēmu, analizē faktus un risinājums. Tas notiek savācot informāciju. Tad pieņem realistisku lēmumu, kas nav tur tagad vingrošu 5 reizes dienā un nedīšu šitā un darīšu šitā. Realistisku lēmumu. Cilvēks rīkojas. Ja viņš saprot, kad ir jānopērk 2000 paka, tad viņš aiziet un nopirkt. Un ja tu neesi nopirks, tad paskaties, kas ir tas, kas tevi bremzē. No visām šīm 15 lietām ir kaut kāda tava šīta bērnišķīguma daļa, kura tev neļauj iet rīcības modelī. Nākošais analizē rezultāts. Ja tu esi nopirkus paka, vēro sevi, jūti sevi, skaties, kā tas mainās. Dari visu procesu, līdz tu esi apmierināta ar savu rezultātu, līdz tu esi sasniegusi to, ko tu vēlējies. Ja ir kaut kas, kur vēl vajadzīgs, runā, meklē risinājumu, nepasaki, neuzliet zīmogu, ai, tas jau laikam nav priekš manis. Otrais risinājums. Apzināties, kur ir iekšējā pasaule, kur ārējā. Atdalīt sevi un izveidot personīgās robežas. Kā tas attiecās uz veselību, tas attiecās tieši tā, kad mums ir jāuzņemās autortiesības par savām emocijām, kur mēs saprotam, ka neviens mani neizbesīja, neviens mani nesadusmoja, neviens mani neuzspridzināja, kad visas manas emocijas ir mans produkts. Es esmu ražotājs stācija, es ražoju savas dusmas, es ražoju savu ignumu, es ražoju savu aizkaitināmību, es ražoju greizsirdību, es ražoju priegu, es ražoju mieru. Tas viss ir mans produkts. Bet ja mums nav šīs robežas, ka mēs nesaprotam, tas cilvēks vienkārši pateica šos vārdus, tas cilvēks vienkārši kavējās, tas cilvēks vienkārši izdarīja to, bet ja man nav robežu, tad man liekas, kad es esmu saplūdus ar vienu, man liekas, ka viņš ir tas, kurš manī ražo visu to. Tāpēc mums jāapzinās, ka neviens mūs nesaslimdināja, neviens mūs nenobarojam, mēs paši ņēmām un ēdām, tās ir manas, tātad man nav robežu, man nav bremžu, ja es apēdu visu cepumu paku. Trešais. Pilnīga atbildības uzņemšanās par savu veselību. Par savu attīrīšanos, par uzturvielām, par pārtiku, par vingrošanu, par ūdens dzeršanu. Tā ir 100% mana atbildība. Tā nav ārstu atbildība, tā nav politiku atbildība, tā nav manu vecāko vaina vai atbildība, tas nav mans vīrs, kurš ir atbildīgs par to, cik es slaida vai neslaida, vai veselīga vai neveselīga. Tātad pazīme, ka cilvēks ir pakāpies briedumā, ir samazinājušos sāpes un dusmas. Ja tu esi dusmīga, vat, ka tas ir tā, un tas ir šitāds nozīmē, ka tavs bērns ir pie stūras. Tad, kad cilvēks iet briedumā, viņam iestājās miers, viņš saprot, ka viņš ir savas dzīves saimnieks, kad viņš apzinās, cik es spēju darīt, un man arī ir tas, kad es apzinos, es nevaru, piemēram, skriešana nav mana lieta, es nevaru tur iet un skriet 3 kilometrus. Es skatos, bet ko es varu darīt, kas ir mana lieta?
Un mums katram ir tas, ko mēs caur savu brīvību varam atrast, kas ir mana lieta. Tāpatās arī par finansēm. Arī mums, ar mūsu bērniem, saprotot, ka mēs visi gribam veselību, mēs nevaram vienlaicīgi visi tur sapirkt, visas pakas, visu. Bet mēs skatāmies, mums ir savs plāns, savs budžets, ko mēs veltam, un mēs darām to, ko mēs varam izdarīt. Ceturtais, tas ir pilnībā apzināties cēloņus un sekas, kā negatīvos, tā pozitīvos. Un šeit ļoti, ļoti iesaku psihosomatiku. Man te apakšā ir tāds links mīlestības ceļš.com slīpsvītra, kā uzlabot veselību. Tur tu vari atrast, tur man ir daudz dažādu video, gan par krūtīm caurēju, aiztietējumiem, kauliem, vēderu, daudz dažādas tēmas, ko tu vari iziet un apskatīt, pirkstiem un visu kaut ko pārējo, kur ir šie te video savākti tieši par psihosomatiku, kur tu vari izzināt savu lietu. Katram lēmumam ir sekas, tāpat kā vārdiem, arī mūsu atlikšanai vai apzinātai darīšanai, viņām ir sekas. Ir pozitīvas sekas un ir negatīvas sekas. Un tu vari sev uzdot arī apzinātu jautājumu, kādas sekas būs tam, kad es iziešu detoks? Cik pozitīvas sekas būs un cik negatīvas sekas būs? Kādas sekas un motīvs, ka tu darīsi pa savām? Ai, nu es tur to programmu nedarīšu tā, es darīšu pa savam. Un kādas sekas un motīvs ir tam, ka tu ieklausies un ka tu dari tā, kā ir koncepcija. Un tas ir svarīgi pašam priekš sevis ieraudzīt šīs lietas. Paldies, mīļie, par uzmanību. Es gandrīz iekļāvos laikā. Es ticu, ka tas bija vērtīgi. Es tev ļoti iesaku noklausīties vēlreiz vai iziet cauri šiem punktiem jau ar tādu sevis analīzi caur dzīvi. Caur to, kad tu paskaties patiešām ļauj sev ieraudzīt, kur ir tās lietas, kas tevi pašu bloķē, kur ir tavas bailes, kur ir tavs ideālais, un kādai tev jābūt, kas tevi bloķē, kur ir katrs no šiem punktiem, izeja viņiem cauri. Es došu laiku jautājumiem un atbildēm. Ja ir kaut kādi jautājumi, kas ir par šīm tēmām, tad šis ir tas laiks, kad tu vari uzjautāt, un tu vari uzrakstīt čatā, vai tu vari arī ieslēgt mikrofonu un uzdot šos te jautājumus. Jā, un katram es palūkšu varbūt ierakstīt kaut kādu atgriezenisko saiti, varbūt kaut ko sadzirdēji, kas bija interesanti, kas bija vērtīgi, vai tu kaut ko ieraudzīji sevī, vai tu kaut ko, kur varbūt ego slēpa to, lai tu neredzi, un tagad tu saki, tomēr tas ir mans, ar to man ir jāstrādā. Ko darīt, ja mirkļi uzplūdā, piemēram, beidzās skolas laiks, vai nolika eksāmenu, gribas paņemt to kūku un uznāk aizrautība vēl pēc kāda garduma vai pēc kāda cita. Piemērs ir domāts, ka arī ne tikai par kūkām, bet vispār par jebko pārāk daudz aizraujas ar bērnišķīgu un muļķīgu uzvedību. Katrs jau mēdzam pajokot vai pamuļķoties. Kā saprast, ka ir jau tā robeža, ka vajadzētu rīkoties savādāk vai izvēlēties tajā brīdī ko citu? Jā, tāds dzīvē sastopams moments, bet tai pašā laikā arī jāskatās katrā brīdī. Nu, mums ir jābūt tai iekšējai jūtībai, to mēs attīstam paši. Nav tādas universālās formulas, ka mēs pateiktu, pēc 15 sekundēm ir jābeidz. Mums katram ir jājūtas. Par kūkām ir ļoti, vai vispār par ēšanu ir tas, ka tu jau pirms tu sāc to ēst, it sevišķi, ja tu zini, ka tev nav bremzes, saprast, kad es apēdīšu vienu gabaliņu un viss, es izdzeršu vienu vīna glāzi un viss, ka tu jau, nu, tā kā trenē sevi ar lēmumu, ka tu tā izdarīsi un viss. Citreiz mēs varam, ja tu patiešām jūti, ka nu galīgi nav tās bremzes, nu galīgi nevar apstāties, vienmēr ir kāds ģimenes loceklis, kāds draugs, kuram tu vari pateikt. Es gribu apēst vienu, un ja es tev prasīšu otru, tu man lūdzu nedod, vai tu man neliec klāt, vai lūdzu man nepiedāvā. Ja? Mums ir, ar ko mēs varam nu, tā kā sadarboties un atrast par muļķošanos vai par kaut kādu, nu, kur mēs uzvelkamies. Ja? Tas arī ir briedums. Kā es runāju, viena roku uz savu pusi, otra uz otru cilvēku. Just, kad ir robeža. Tā ir pieredze. Tas ir, kad mēs saprotam, kad es, ja tu ļāvi jau sev ieraudzīt, ka tu aizraujies ar to, tas nozīmē, ka šis process tev, nu, sāks ar vienu
progresēt, ka tu ieraudzīsi, ka tu vari apstāties. Citreiz cilvēki, kur iekarst sarunās, kuri tur nu, nevar pārtraukt runāt, un ja tu saproti, ka tā ir tava problēma, tad ļaut sev arī pusvārdā apstāties un pateikt, ok, es iekaršu. Tas ir treniņš, jā. Paldies, Inga, cik patiesi un īsti. Kā komunicēt ar cilvēku, kurš sevi noliek upurlomā? Ļoti vērtīgi ir neiesaistīties viņu spēlē. Ja tu redzi, ka tas ir upuris, sevišķi konsultanti nesākt glābt cilvēku, kurš negrib būt pats izglābts. Tas ir svarīgākais. Un nesākt dziedāt līdzi, vai, piemēram, ja tev cilvēks sūdzās un sūdzās un sūdzās un sūdzās, un tas ir slikti un šis ir slikti, nesākt viņu spēli spēlēt. Nesākt dot viņam risinājumus, jo tev ir risinājumi. Viņi visi tiks noraidīti, un tu vēl saņemsi to, kad tu tiksi noniecināta. Tāpēc, ja cilvēks neuzdod jautājumus, ka viņš grib no tā tikt ārā, nedodiet atbildes. Tas ir bezcerīgi. Jūs pašus noniecinās vienkārši. Cilvēkam ir jāgrib savu risinājumu dabūt. Daudz cilvēku tādi, kas baidās būt veseli, tad noņems pabalstu. Simtprocentīgi. Tas ir tas pirmais mūsu punkts, ka cilvēks ir bērnišķīgumā, viņš neprot sev sagādāt dzīves nodrošinājumu, un slimība ir vienīgais, ar ko viņš var to dabūt. Ja cilvēks tur neizglābs nevienu, neizglābs, ja cilvēks pats to neapzināsies, viņš turēsies pie tā. Es arī esmu sastapusi tādus cilvēkus, tāpēc cilvēkam pašam tur ir jābūt gribēšanai iziet no šī bērnišķīguma. Man ar tēti bija ļoti interesants stāsts, kur viņam piešķīra arī grupu, jā, cik viņam tur 40 pāri gadi bija, un viņš pateica, nē, es nebūšu nekāds invalīds. Viņam reāli bija tur operācijas un viss kaut kas, kur tur visām zarnām un vispārējo, un viš pateica, nē, es nebūšu tas, es nesēdēšu uz pabalstiem, es varu sev sagādāt veselību, un šāds ceļojās. Viņam tur tādi vesela kaudze ar dziedināšanas liecībām, kur tiešām cilvēka grib ar to, ka viņš iet un ņem un dara, viņš arī to atrisina, bet tas ir cilvēkā jābūt iekšā tai gribai. Es bērnībā daudz slimoju, jo tad ieguvu vecāku rūpes un mīlestību. Super vienkārši komentārs. Mīļie vecāki, paskatīties, vai jūs saviem bērniem neprogrammējat uz to, ka viņi tur dabū jūsu uzmanību tikai tad, kad viņi sāk čīkstēt un pīkstēt. Un superīgi ir, ja šo apzinās un nepaņem to paternu uz dzīvi, kad es sev dodu rūpes, uzmanību, es sev iedodu masāžas, sev iedodu atpūtu, tad, kad es labi jūtos, kad sevi apbalvoju ar patīkamo, tad, kad es labi jūtos, un bērniem darīt tieši tāpatās, ka tad, kad viņi ir sportiski, enerģiski, dodiet viņiem tādu uzmanību. Protams, kad arī viņi saslimuši, mēs dodam rūpes, bet lai tas nav vienīgais, tad, kad mēs tiešām izslēdzam televizoru, noliekam telefonu un pievēršamies savam bērnam. Super, super jautājumi, paldies! Paldies, bija ļoti vērtīgi. Paldies, paldies, Miš. Viss ir ļoti vērtīgi. Šo varētu klausīties jau bieži, jau motivējoši un atgādinoši ikdienā. Paldies. Vērtīgi būs analizēt savu bērnišķīgumu, jo strīda, veselības problēmas rodas no tā, ka esam bērnišķīgi jāpieaug. Liels paldies. Vispār jūtos daudz mierīgāk, kad atrāvu sevi no emocionālās līdzjūšanas smagi slimiem tuviniekiem, jo arī bija jāprot izdarīt. Ļoti labs komentārs. Šis arī ir tad, kad mums nav robežu un mēs saplūstam ar otra cilvēka problēmām. Mēs visu to sakraujam uz saviem pleciem. Cilvēki, kuriem pleci sāp, kuri nes visas pasaules problēmas, jau var paskatīties arī video par mugurus. Ļoti vērtīgi. Kā ar zaudējumiem samazina lecitīns un attīrīšanās. Jā, tieši tā. Mums ir jādara abi divi. Tāpēc ir svarīgi, ka mēs esam šajā projektā, kur ir abas divas šīs jomas, ko mēs skatāmies, ko mēs varam fiziski iedot sev un ko mēs varam garīgi. Jebkura mūsu projekta sākumā vajadzēja šādu lekciju. Paldies! Paldies! Ļoti būtiska informācija, kas papildina to, ko mēs darām. Super! Ak, savam vīram vienkārši aizliedz mājās, neskrostāns. Tas var būt kā pirmais solis. Tas ir, nu,
Nu, kā pirmais solis tas varētu būt, bet būtu vērtīgi, ja tomēr brīvumā, ka mēs neierobežojam otru cilvēku aiz tā, ka mums pašiem nav bremža, mēs nevaram apstāties, ja, un tāpēc mēs visus pārējos diktēsim un diriģēsim, lai viņi tā kā nodrošina mums šo siltumnīcas efektu. Bet sākumā tas var būt vienkārši aiz mīlestības, pateikt, mīļais, lūdzu, nenes tos krosāns mājās, es tiešām vēl strādāju pie sevis, ja, ka to caur tādu mīlestību un izpratni palūgt. Paldies, šī tēma ļoti patika, uzrunāja personīgi mani. Es ar sevi cīnos un eju pamazām uz rezultātu šī tēma. Tieši man paldies. Ļoti jāpievērš uzmanība, es ar sevi cīnos, jā? Jo tāpēc, ka mums nevajag ar sevi cīnīties, mums vajag sevi mīlēt, izprast, saprast, kāda es esmu realitātē, jā? Nevis sevi tā kā cīnīt un piespiest, jā? Bet atrast mīlestībā šos risinājumus. Upur cilvēkam pašam ir jāsaprot, ja ir problēma un jābūt tam klikšķim, jā, man vajag palīdzību, ko mainīt, jāsāk rīkoties. Jā, tieši tā, pilnībā piekrītu. Traki jau par lomu pieņem tuvi cilvēki, mamma, kuras savādāk neprot. Traki jau par lomu pieņem tuvi cilvēki, mamma, kura savādāk neprot. Jā, šeit mēs nevaram izmainīt nevienu, mēs varam izmainīt sevi, un ar to mēs varam palīdzēt mūsu bērniem būt savādākiem, viņiem veidot savādākas neironu saites. Mēs savām mamām, saviem vecākiem varam viņus mīlēt, un svētīgākais, ko mēs varam izdarīt, ir neiesaistīties viņu spēlē, nesākt viņiem līdzi čīkstēt vai zākāt tos ārstus, kuri ne tādas zāles izrakst un tā viņus tur apkalpoja, vai ka tur garās rindās jāsēž poliklīnikā. Neiesaistīties viņu spēlē, dot viņiem uzmanību tur, kur ir kaut kas produktīvs. Bet jā, ar vecākiem droši vien ir visgrūtāk, jā, tie ir ļoti bieži stāsti. Ko paldies, mīļie, par jūsu klātbūtni, par jūsu uzmanību, par jūsu aktīvo dalīšanos, par skaistajām atsauksmēm. Prieks dzirdēt, ka tas ir vērtīgi un jā, noteikti iesaku iziet cauri mierpilnā atmosfērā vēlreiz šiem punktiem un ļaut sevi ieraudzīt. Jo vairāk mēs ļaujam sevi ieraudzīt, jo vairāk mēs ar to varam strādāt. Paldies visiem!